Re, viss ēters ir te! Digitālās pratības jautājums nedienu nezaudē aktualitāti, jo īpaši runa ir par jūsu naudas drošību, veicot elektroniskus maksājumus. Par to, kā aktīvi un droši izmantot digitālos risinājumus, atgādinās arī nu pat aizsāktā informatīvā kampaņa Viedpircējs. Kā kopumā raksturojama Latvijas iedzīvotāja izpratne par e-komercijas drošību? Un cik bieži tomēr kļūstam par kiberkrāpnieku upuriem? Par to daļa intervija ar Finanšu nozares asociācijas valdes locekli Jāni Brazauski. Labrīt! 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 Par krāpniecību ar elektronisko naudu mēs šķiet tiešām regulāri cenšamies runāt un atgādināt, un nav jau par maz. Tiešām tā ir sfēra, kas mūsu diendienā caurauž, ja tā var teikt. Bet jā, schēmas dažādas. Kas aktuāls, kā jūs teiktu, šajā krāpniecības lauciņā pašlaik no jūsu skatpunkta? Kā jūs saskatāt? Jā, paldies jums tiešām, ka jūs atgādināt. Un tas ir ļoti svarīgi, jo mēs tiešām arvien vairāk izmantojam šo digitālos līdzekļus un norēķinamies un labprāt iepērkamies internetā. Bet, protams, diemžēl šādām lietām mums nāk līdz arī kaut kādas tādas nevēlamas blaknes, un tā ir telefona krāpšana, tā ir investīcija krāpšana, tās ir citas krāpšanas, tās ir, piemēram, romantiskā krāpšana, kas arī nav tik plaši izplatīta kā klasiskā telefona krāpšana, bet tomēr arī ir. Un ja mēs paskatāmies pirmajos divos mēnešos, ko mūsu lielākās bankas ar lielāko klientu skaitu ir noziņojuši, tad pirmajos divos mēnešos šajā gadā vien mēs esam pazaudējuši, vai pareizāk mums ir izkrāpuši 1,2 miljonus. Lielāk 360 gadījumi ir apmēram, tas ir telefona krāpšana klasiskā, tur ir 260, teiksim, tūkstoši. Nākamā ir tā saucamā investīcija krāpšana, tur gadījumi it kā mazāk, bet summa lielāka, 260, teiksim, izdevušos krāpšanas gadījumi, bet 600 tūkstošus mēs esam pazaudējuši. Un tad, protams, ir citas krāpšanas, tā skaitā arī romantikas krāpšanas, kur dažādi ir pārskaitītas naudas, teiksim, potenciālajiem draugiem. Drusku to romantiku skrāpšanu, nu skan ļoti romantiski, bet tas rezultāts nebūtu nav romantisks, kad tu pazaudēsi naudu. Rezultāts nebūtu nav romantisks, ir runa par to, ka cilvēki sazinās internetā it kā ar potenciālajiem draugiem, partneriem, skaistas bildes, skaisti stāsti. Bet nu, ir kaut kādas problēmas tur, vai nu dāvanu iegādāties, vai biļeti iegādāties. Vai nieri jāpārstāda? Vai nieri jāpārstāda, vai vēl kaut kādu ļoti daudz un dažādu gadījumu, kā tiek aizkustināt cilvēku, un tiešām nauda arī tiek pārskaitīta. Neskatoties uz to, ka bieži vien ir tā, ka mēs kā banka darbinieki un citi finanšu iestāžu darbinieki dažādi atrunā šos cilvēkus, bet tas stress un tā apmātība ir tik liela, ka tur vienkārši nestrādā nekādi racionāli argumenti. Un te ir jāsaka tā, ka tam nav nekāda sakara ar izglītību, ar nezinu, sociālo stāvokli. Tas ir tāds stresa stāvoklis, kad cilvēks tiešām apjūk, pazaudējās un ir pakļauts šiem krāpšanas riskiem. Ziņās nesen, pirms kādu laiciņu arī rādījām, valsts policija sadarbībā arī ar Europolu bija ļoti vērienīga operācija īstenojusi gan Latvijā, gan arī Lietuvā, tas tika īstenojusi. Tātad šīs te krāpnieku troļļu fermas, var teikt, tika likvidētas. Birojas ļoti plašs starp citu, labi aprīkotas tā izskatījās, un tur gan šie cilvēki pēdiņās strādājuši, neesot uz Latvijas iedzīvotājiem, uz citu valstu, bet skaidrs, ka citās valstīs tad ir tādi paši biroji, kur strādā uz Latvijas cilvēkiem. ļoti daudz un ļoti izplatīti un daudzās kaimiņu valstīs. Un jāsaka, ka telefona krāpšana tiešām ir samazinājušies pēdējo mēnešu laikā. Iespējams ir arī versija, tas ir tāpēc saistīts ar kara darbību Ukrainā, jo pirms tam bija arī ziņas par to, ka tiešām arī Ukrainā ir šādi telefona centri, kā jūs teicāt, fermas, kas strādā. Un tiešām ir ļoti labi, un man liekas, šie visi piemēri ir arī tādi, kur izdodas izķert, ka tā ir tāda lieliska sadarbība starp tiesību aizsardzības iestādēm un finanšu iestādēm. Mēs burtiski pagājušā gadā speciāli izveidojām darba grupu pastāvīgi, gandrīz katru nedēļu vai katru otro nedēļu mēs tiekamies arī ar kolēģiem no
valsts policijas, no citām tiesību aizsardzības iestādēm, kur domājam, kā apmainīties ar informāciju, kā strādāt kopā. Un es domāju, ka šie ir arī tādi panākumi. Bet jebkurā gadījumā, neskatoties uz to, ka gan finanšu iestādes, gan tiesību aizsardzības iestādes strādā no roku rokā, arī pašiem ir jābūt, teiksim, nu, ļoti uzmanīgiem ar to, kam mēs nododam datus un kā mēs nododam. Un šeit mēs arī esam veltījuši jau, es vēl gribētu teikt, tradicionālā mūsu, jau, kas ir startējusi vakar, vietpircēja kampaņa, ko mēs kopā ar partneriem no Mastercard strādājam. Kā tā izpaudīsies? Tā izpaudīsies ar dažādiem, teiksim, finanšu pratības tieši šiem pasākumiem, kur mēs turpināsim atgādināt par to, cik svarīgi ir ar kritisko domāšanu uztvert dažādas reklāmas, cik svarīgi ir glabāt savus datus un attiekties pret tiem ļoti, ļoti atbildīgi. Jo tā lielākā problēma ir tāda, ka tiešām jāatzīst, ka mūsu ļaudis atzīst, ka viņi spēs atzīt, atpazīt krāpniecību, spēs saprast, bet ir jāsaprot to, ka galvenais krāpnieku mērķis vienmēr ir jūs iedzīt stresā. Tāpēc vienmēr pirmais ir saglabāt mieru, kritiski attiekties pret visiem piedāvājumiem, sevišķi tur, kas sola fantastisku peļņu internetā vai vēl kaut ko, un nekādā gadījumā neatļaut savus digitālās identifikācijas datus. Nu, piemēram, mēs taču pasi tur nedodam viens otram papīra formā vai vēl kaut kā tam līdzīgi. Daži varbūt teiks, vai tad? Jā. Nu, dodam, jā. Vai. Nu, nu, bet tad teiksim, vienmēr ir jāapzinās, ka tā ir jūsu atbildība un nevajag tā darīt nu, nekādā gadījumā. Un noteikti jāatgādina vēlreiz, ka tu izkrāpto naudiņu, jo pēc tam atpakaļ vairs gandrīz tā kā nevar dabūt. Tieši tā, jo jūs viņa jau ir izkrāpta, bet tā situācija jau ir tāda, ka lielākā gadījumā mēs paši šos darījumus esam apstiprinājuši ar drošiem elektroniskiem līdzekļiem un tur tiešām vairs neko... Var mēģināt darīt, protams, bet lielākā daļā gadījuma tas nav vairs. Jūs ar finanšu nozari esat ilgi saistījis dažādos griezumos jautājumus. Varbūt, ka drusku nepopulārs, bet tik un tā interesants varētu būt. Vai tas neved uz to, ka skaidra nauda dažiem varētu sākt šķist atkal drošāk par tiem briesmīgajiem bubuļu elektroniskajiem maksājumiem, kur aiz katra stūra kāds kiber noziedznieks glūna un nu, savus latiņš, atvainojus eiro, ja, rokās vienmēr drošāk. Redzēt, krāpšana jau bija, kad nauda parādījās, tad arī krāpnieki parādījās. Viņi vienkārši tās formas maina, kā un ko krāpt. Tā kā tur jau nekas nav 100% droši. Tev pašam ir jābūt drošam un tur pārējai arī rīkosies droši. Bet, protams, ka skaidrai naudai, kā vienmēr māca mūsu kolēģi no centrālajām bankām, un tikai varam pievienot, ka kādam skaidrās naudas drošam uzkrājumam arī ir jābūt pieejamam. Un skaidrā nauda un elektroniskā nauda, jo jūs redzat Latvijā, viņi ir ļoti labi apkalpot un pieejami. Pildu paralēlas funkcijas. Bet skaidra nauda var izkrist no kabatas, kas ar māku arī var. Nu, vēl viss kaut kas sadegt var, izmazgāt var. Paldies, ka skaidrojāt vietpircēja kampaņas aprises un arī to, kāda situācija ar digitālo finanšu pratību Latvijā. Paldies. Paldies jums. Veiksmīgi dienu.